Esam vēstījuši visu šo nedēļu, norisinās jau trešā bērnu mentālās veselības nedēļa. Mērķis – izglītot vecākus un atbalst personas par bērnu mentālo veselību, kā arī informēt par resursiem, kurās palīdzību Latvijā. Un šīs bērnu mentālās veselības nedēļas ietvaros arī tapusi dziesma Runā ar mani. Tā tapusi sadarbojoties vairākiem mūziķiem. Šorīt pie mums viesos ir dziedātājs Juris Vizbuls, pianists Toms Juhņēvičs un arī dziedātāji Mariks Rozentāls un Aleksandrs Siliņš. Labrīt visiem. Labrīt. Labrīt. Prieks jūs redzēt. Jā, no bērnu mentālā veselības nedēļa arī mēs šo tematu šodien akcentējam. Daudz spraigas un, protams, noderīgas diskusijas un sarunas. Bet kā ir ar mūzikas valodu, Jurim, ar tās vēstījumu? Cik tā mūzikas valoda vēstījumu spēj dziedināt, dot spēku, palīdzēt, atbalstīt? Nu, mūzika tā ir, man liekas, visas pasaules valoda, kā mēs to zinām. Un mūzika spēj uzrunāt cilvēkus pat pirms viņi sāk runāt. Un tā kā arī Mocarts savulaik, viņš vispirms iemācījās notis, sāka muzicēt un tikai pēc tam sāka iemācīties vārdus vai burtus. Tā kā mūzika ir, es domāju, viss iespaidīgākā valoda pasaulē. Nu, ne jau velti bērnam šūpaļu dziesmi no mammas ir tas, kas pirmais nomierina. Bet par šo dziesmu runājot, kā tā tapa? Šī dziesma tapa īstenībā pateicoties manai sieviņai, viņa arī iesaistījās šajā te programmā un tapa divas lielas gleznas. Un es tā kā pats uzprasījos īstenībā uzrakstīt šo te dziesmu un sazinājos ar debesu mans lielu draudzeni, ar Lauru Vinogrādo, viņa uzrakstīja tekstu. Un tad arī šie te dziesmiņi tapa un paldies Rīgas domu kora skolas skolotājiem un bērniem. Viņš šo te dziesmiņu mācījās kādu mēnesi, man liekas. Un tā mēs visi sanācām kopā. Un nu, jāsaka jau, ka labi uzprasījies, vai ne? Jācer, jā. Bet kas tad ir Lauras vārdos iekodēts, ielikt šajā dziesmā? Ko tā atklāja? Droši vien, ka tas ir vairāk tāds, vismaz man liekas, ka tas ir vairāk tāds tā kā bērnu sauciens vecākiem, lai viņu sadzird. Un bieži vien, man liekas, vecākiem arī varbūt nav informācijas vai zināšanu, ko tādā brīdī darīt. Tad droši vien šī te nedēļa ir kaut kāds palīdzošs tāds starpnieks, lai šī te saruna saktos un lai palīdzība tiktu atrasta. Jā, ko liecina jūsu pieredze, cik svarīgi ir, lai notiek vecāku un bērnu sarunas? Man liekas, tas ir ļoti svarīgi. Mūsdienās droši vien ir vairāk, man liekas, tajā laikā, kad es vēl augu, bija bišķi vēl tā maiņa, kad bija padoma laika mainījās, tad jau… Stāvi klusi, vai ne? Jā, mēs nerunāsim. Jā, vairāk bija visu norakt, noslēpt, kad tik kāds kaut ko neuzzina, bet veselīga lieta ir saprast un tad to risināt. Nevis norakt. Juri, kā šie jaunieši, jaunā dziedātāja paudze visu saprata, visu ļoti ātri spēja aptvert. Jā. Es vispirms ar viņiem ļoti lepojos, un man ir patiešām gods dziedāt ar tik brīnišķīgiem jauniem māksliniekiem un būt kopā mūzikā. Un es arī varu piekrist saistībā par runu kā tādu un sarunāšanos un komunicēšanu, kad jūs arī dzirdēsiet dziesmā, ka runa ir skaistākais lūgums, ko mēs varam cilvēks cilvēkam lūgt. Vārds jums. Pasaulē pilna ar mums, un katram mums savā balss. No visām debesu pusēm tās kopā plūst un skan. Spogojam un kubinām, mēs dziedām un sajūtām, mēs saucām un cisinām, čukstām un saprotām. Tev ir balss, izstāstī man savu stāstu. Tev ir balss, izstāstī man savu stāstu. Cilvēkam lūdz, mēs jūs
Cilvēks, cilvēkam lūdzu, mēs jūs lūdzām. Runā ar mani, ir skaistākais, labams, ko cilvēks, cilvēkam.